Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 19. Nodaļā. Kad viņš pienāca tuvāk pilsētai, uzlūkojis to, viņš sāka raudāt, sacīdams, ak, kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru. Bet tas vēl ir apslēpts tavām acīm. Nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki cels ap tevi nocietinājumus, tevi ielenks un spiedīsies uz tevi no visām pusēm. Tie notrieks tevi zemē un tavus bērnus, kas ir tevī, un neatstās akmeni uz akmens, tādēļ, ka tu neapzinājies laiku, kad Dievs tevi apmeklēja. Iegājis templī, viņš sāka dzīt ārā tos, kas templī tirgojās, tiem sacīdams, ir rakstīts, mans nams būs lūkšanas nams, bet jūs to esat padarījuši par laupītāju midzeni. Viņš mācīja templī ikdienas, bet virspriesteri un rakstu mācītāji, tāpat arī ievērojamākie no tautas meklēja, kā viņu nonāvēt, bet nesaprata, kā to izdarīt, jo visa tauta, viņam bija pieķērusies un viņā klausījās. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda, un mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdus un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kad Jēzus, uzlūkodams Jeruzālemi, sacīja, ak, kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru, mēs droši vien varam tikai iedomāties, cik svarīgs un izšķiroši varēja būt tas konkrētais brīdis. Ja todien, ja tajā mirklī Jeruzālemes iedzīvotāji tiešām būtu sapratuši, kas viņiem nes patiesu mieru, visticamāk, viņiem vēlāk arī iet uz seceni Jēzus pravietotā pilsētas izpostīšana. Jo no Jēzus teiktā var noprast, ka abas šīs lietas kaut kā savā starpā ir saistītas. Tieši tādēļ, ka cilvēki tā īsti nesaprot, kas tad viņiem nes patiesu mieru, viņi rīkojas nesaprātīgi. Un agri vai vēlu, viņi piedzīvo ļoti grūtus, nemiera pilnus laikus. Un ja vien mēs varētu izrēķināt kaut kā, kurā dienā un datumā Jēzus teica šos vārdus, tad mēs arī zinātu, kad tad viss nogāja greizi, kura tad bija tā izšķirošā diena, kurā gluži kā pa tādām dzelzceļa pārmijām izredzētās tautas liktenis aizgāja nepareizā virzienā. Lai gan ļoti bieži, un visdrīzāk tā ir arī šajā konkrētajā gadījumā, tādi vārdi kā šodien vai tagad, Bībelē tiek lietoti, nu, netik daudz tādas specifiskas dienas vai specifiska datuma nozīmē, bet vienkārši, lai uzsvērtu cilvēka tā brīža aktuālo stāvokli. Tas nav tā, ka nākamajā dienā pēc šīs dienas tas jau būtu kaut kā nokavēts. Daudz noteikti mēs atceramies apustuļa Pāvila rakstīto otrajā vēstulē korintiešiem, kur viņš saka, redzi, tagad ir Dieva labvēlības laiks, redzi, tagad ir glābšanas diena. Un mēs jau droši vien nojaušam, ka runa nav par kādu konkrētu datumu vai konkrētu mirkli, jo tad jau varētu jautāt, vai tagad nozīmē to dienu un brīdi, kurā Pāvils raksta vēstuli,
vai arī to dienu un brīdi, kurā korintiešu draudze attiecīgo apgalvojumu lasa? Un kā tad ar mums, kas dzīvojam tik ilgu laiku pēc tam, kad Pāvils teica tagad? Vai tad mums Dieva labvēlības laiks un glābšanas diena jau beigusies? Protams, ka nē. Jo svētajos rakstos, kā jau sacīts, šodien un tagad ir patiesībā jebkurš mirklis cilvēka dzīvē, kurā viņš patiešām ir klātesošs, kurā viņš beidzot saprot, kas īsti notiek un kas īsti viņam pestīšanai un mieram ir nepieciešams. Līdz galam skaidri šo domu izsaka vēstule ebrejiem. Pielūkojiet, brāļi, lai nevienam no jums sirds nekļūtu ļauna neticībā, atkrītot no dzīvā Dieva, bet pamudiniet viens otru ik dienas, kamēr vien var sacīt šodien. Tādēļ ir teikts, kad jūs dzirdat viņa balsi šodien, neapcietiniet savas sirdis kā toreiz, sarūktinājumā pret Dievu. Man liekas, šeit ir izdarīts ļoti precīzs nošķīrums. Šodien un toreiz. Jo redziet, vienīgais, ko es patiešām varu kaut kā salīdzināt, ir mana pagātnes pieredze un mana šī brīža pieredze. Rītdienas man vienkārši nav. Tā man vēl nav dota. Viss, kas man ir, ir šis mirklis. Tagad. Un es tikai labākais, ko es varu tikai mēģināt saprast, ar ko tad šis šodien atšķiras no vakar piedzīvotā šodien, aizvakardien piedzīvotā šodien. Un tad var izrādīties, ka tieši šodien es esmu ieraudzījis un sapratis kaut ko, ko neredzēju un nesapratu vakar, aizvakar vai pirms 10 gadiem. Un tad priekš manis, lūk, šodien ir iestājies Dieva labvēlības laiks un pestīšanas diena. Bet tas, ka katru dienu ir iespējama šodiena, nenozīmē, ka ir pilnīgi viena alga, kad es esmu kaut ko sapratis, kad esmu pieņēmis pareizus lēmumus. Jā, katra diena ir būtiska. Jebkura diena patiesībā manā dzīvē ir kā tādas pārmijas, kuras pārslēdz manu tālāko dzīvi kādā no neskaitāmiem virzieniem. Un jo agrākā dzīves stadijā notiek korekcijas mēģinājumi pareizajā virzienā, jo lielāka iespējamība tajā pareizajā virzienā doties. Tādēļ, ka nelabvēlīgās sekas vēl nav tik ilgstošas un vēl ir pietiekami daudz spēku un saprāta manevrēšanai. Un otrādi, jo ilgāk ir braukts aplamā virzienā, jo grūtāk būs ar virziena maiņu. Un skat vienā brīdī jau vispār var būt par vēlu. Gala stacija ir klāt un ir jākāpj ārā. Toreiz, uzrunājot Jeruzālemi, Jēzum acīm redzot bija izjūta, ka vēl nav par vēlu. Pirms šo ļaužu dzīvēs process kļūst neatgriezeniski, vēl ir iespēja virzienu mainīt. Nu, bet tad teju vai šodien, nu tagad, jo rītdienas nevienam tad vēl nav. Tā nekādi nav garantēta. Un kas zina, vai ar mums nav līdzīgi? Ar mums šodien. Tieši šodien, šajā dievkalpojumā, droši vien mums katram ir kāds savs jautājums.
par kuru ir vērts aizdomāties. Kāds jautājums, par kuru Jēzus mums katram varētu sacīt, ak, kaut tu šodien būtu sapratis, kaut tu šodien būtu izdarījis pareizu izvēli, tad tev nebūtu jāpiedzīvo tas viss, kas tev vēl ir priekšā. Kā jau sacīju, katram mums tas ir kaut kas savs, mums vien zināms. Bet visi kopā šodien klausoties šajā evaņģēlija notikumā, mēs esam aicināti aizdomāties par to, kas īsti ir tas, kas mums dzīvē nes mieru. Līdzās daudzām tēmām šī noteikti ir ļoti būtiska. Tas ir nozīmīgs cilvēka dzīves aspekts – miers. Ņemot vērā to, cik dzīve mēdz būt neprognozējama, ar kādiem visādiem izaicinājumiem un apdraudējumiem mums ir jāsastopas. Atrast labus, ilgtspējīgus risinājumus, kā tikt galā ar stresu, nemieru un tā radītajām iekšējām un ārējām sekām. Tas patiešām ir viens no vissvarīgākajiem cilvēku uzdevumiem. Ja es pareizi saprotu Jēzus teikto, viņš pretstata divus piegājienus miera iemantošanai, no kuriem vienu viņš ieskicē diezgan konkrēti. Bet otru mēs varam nojaust tā pastarpināti. Ieklausīsimies Jēzus vārdos vēlreiz. Kaut tu šodien būtu sapratusi, kas nes tev mieru, bet tas vēl ir apslēpts tavām acīm. Nāks dienas pār tevi, kad tavi ienaidnieki cels ar tevi nocietinājumus, tevi ielenks un spiedīsies uz tevi no visām pusēm, tie notrieks tevi zemē un tavus bērnus, kas ir tevī, un neatstās akmeni uz akmens, tādēļ, ka tu neapzinājies laiku, kad Dievs tevi apmeklēja. Manuprāt, diezgan skaidri Jēzus norāda uz to, ka īsts, patiess, ilgtspējīgs miers mūsu dzīvēs, mūsu dvēselēs parādās tad, ja spējam apzināties Dieva apmeklējuma laikus un brīžus. Respektīvi, ja apzināmies savā dzīvē Dieva klātbūtni. Kāpēc šādi iemantots miers ir ilgtspējīgs un noturīgs? Jo tas nav atkarīgs no mums. Tas ir saistīts ar objektīvu, neatceļamu, mūžīgu, labvēlīgu, mīlestības piepildītu Dieva klātbūtni cilvēka dzīvē un šajā pasaulē. Un tam ir maz sakara ar ārējām norisēm un notikumiem. Pateicieties Kungam, viņš ir labs, mūžīga viņa žēlastība. Tā tiek dziedāts kādā no vecās derības slavas dziesmām Dievam. Viņš ir labs, mūžīga viņa žēlastība. Lai kas notiktu cilvēka dzīvē, un lai kādi tam būtu iemesli, Dieva klātbūtni un labvēlību neatceļ pilnīgi nekas. Šo pārliecību apustuls Pāvils, kā to labi zinām, pilnīgi skaidri, ir paudis vēstulē romiešiem. Es esmu pārliecināts, ka nedz nāve, nedz dzīve, nedz eņģeļi, nedz varas, nedz tagadne, nedz nākotne, nedz spēki, nedz augstumi, nedz dziļumi, nedz kāda cita radīta lieta mūs nespēj šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzu mūsu Kungā. Protams, mums šī patiesība ir jāierauga, jāatzīst, jāpieņem, jāvēlas tai uzticēties un ļauties. Tādā nozīmē bez mūsu līdzdaļas neiztikt,
cilvēkam Dieva klātbūtne un mīlestība ir jāapzinās. Taču pati šī Dieva klātbūtne un mīlestība mums nav nedz jārada, nedz jānodrošina. Tādā nozīmē tā ir nesatricināma realitāte, neatkarīgi no mūsu spējām un mūsu varēšanas. Un tieši tādēļ miers, kas iemantots caur šo Dieva klātbūtnes apzināšanos, ir tikpat lielā mērā nesatricināms un paliekošs kā pati Dieva klātbūtne. Jēzus sacīja mācekļiem, es jums atstāju mieru, savu mieru es jums dodu. Es dodu jums ne tā, kā pasauli dod. Lūk, viņš apzinājās Dieva klātbūtni un uz to paļāvās. Tai ļāvās, lai kas ārēji viņa dzīvē notiktu. Mēs zinām, kas notika Jēzus dzīvē. Bija, protams, brīži, kad arī viņam bija grūti, kad arī viņam bija sev jāapzināti jāatgādina, ka Dievs ir labs, ka Dievs ir labs tieši tagad. Vienu šādu iekšēju cīņu, mēs zinām, viņš izcīnīja Ģetsemanas dārzā, īsi pirms apcietināšanas. Taču tieši šo mieru, kas viņam ļāva jēgpilni dzīvot, kas viņam ļāva patiesi mīlēt, kas viņam ļāva ar cieņu pieņemt savu dzīvi tādu, kāda tā ir. Šo mieru Jēzus vēlējās iedot arī mums. Šo viņš vēlējās iemācīt saviem mācekļiem. Un tieši tādēļ viņš sludināja un mācīja par Dievu tā, lai nevienam nerastos šaubas, ka viņš ir labs, mūžīga viņa žēlastība. Diemžēl šis ir tāds miera iemantošanas veids, kuru nedz toreiz Jeruzālemes iedzīvotāji, nedz liela vai varbūt pat lielākā daļa šodienas cilvēku neapzinās. Grūti mums iet ar Dieva labvēlīgās un mīlestības piepildītās nesatricināmās klātbūtnes aptveršanu. Grūti. Mēs šodien un viņi toreiz lielāko ties mēģinām mieru iegūt pavisam citādākā veidā. Caur dzīves norišu kontrolēšanu un pakļaušanu savām šaurām un īslaicīgām interesēm. Mēs taču zinām, vislielāko mieru un gandarījumu mums sagādā tie mirkļi, kuros mēs apzināmies, ka viss notiek tieši tā, kā mums patīk, un tieši tā, kā esam iedomājušies. Nu, tad mēs esam gandarīti un mierīgi. Taču šādi īstenots miers neizbēgami novedīs pie katastrofas un sabrukuma. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka ik pa laikam būs jāsaskaras ar citu cilvēku mēģinājumiem diktēt savas vēlmes un savu dienas kārtību. Tieši tas notika ar Jeruzālemes iedzīvotājiem. Te vienā brīdī viņiem tik ļoti patika, ko Jēzus stāsta un rāda, un viņi viņu slavēja un uzņēma kā slavenību. Bet jau nākamajā mirklī viņš tik ļoti sakrita visiem uz nerviem, ka viņi piesit viņu krustā. Tā vai citādi, šie ļaudis iedomājās, ka paši spēja nodrošināt savu mieru un labklājību, pat ja metodes bija zemisks un vardarbīgs. Tikai viņiem vajadzēja rēķināties. Un tas ir tas, ko Jēzus viņiem tajā brīdī sacīja. Viņiem vajadzēja rēķināties, ka pavisam citos līmeņos ir citi cilvēki ar vēl lielāku varu un vēl lielākām ambīcijām.
un vēl zemiskākām un vardarbīgākām metodēm. Un notika, ka 70. Gadā Jeruzalemē ieradās romiešu karavadonis, nākamais imperators Tits, un sagrāva templi un neatstāja akmeni uz akmens. Šo traģēdiju ebreju tauta piemin joprojām. Par šo uzvaru romiešiem joprojām atgādina Tita arka Romā. Lūk, tāds miers, kas iegūts pēc cilvēku prātu un saprašanas. Un tādēļ tik īslaicīgs, tik nestabils, jo atkarīgs no mūsu pašu spējas un varēšanas. Bet Dieva dotais miers ir pāri par mūsu sīkajām interesēm un ambīcijām, jo ir tiešā veidā saistīts ar viņa mūžīgo, nesatricināmo klātbūtni mūsu dzīvēs. Un tikai tāds miers, šādi iemantots, spēj pasargāt mūsu sirdis un domas, lai kas apkārt un ārēji notiktu. Un ja mums piepieši ienāk prātā jautājums, bet kur to var dabūt, šo mieru? Šeit. Kad? Tagad, šodien, kā, apzinoties, ka Dievs ir, ka Viņš ir labs, tagad, un ļaujot Viņam tādam arī būt mūsu dzīvēs, katru dienu, arī šodien, arī tagad. Āmen.